Labdien, pirmdienas rīts, pulkstens 11. Laiks nav tik labs, kā mēs gribētos, un tas ir tieši tādēļ, lai mēs varētu vairāk kustēties ārā un būt mums forši, labi nedēļa veselīgi. Mēs atkal esam raidījumā ārsts LV, skatieties mūsu atkārtojumā ceturtdien 21. sestdien pusē 8. vakarā. Skatieties arī TV Rīga 24 mājaslapā, YouTube kanālā, skatieties mūsu ārsts LV mājaslapā katru dienu. Pulkstens pusē 12. Latvijas Rādio 2 Latvijas ārstu biedrības labi padomi, ko mēs dodam saviem pacientiem. Ir iznācis arī žurnāls ārsts LV. Un šis žurnālam uz vāku jūs redzēt ne vairāk, ne mazāk kā izcilu bērnu kardioloģijas profesoru Ingu un Lubo. Un viņa šodien ir mūsu viesis. Sveiki, Ingu! Sveiki! Un mūsu otrs viesis ir vadošais Latvijas bērnu neirologs. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas neiroloģijas un neiroķirģijas klīnikas virsārsts Gunts Rozentāls. Sveiks, Gunti! Brīd. Mēs runāsim par bērniem. Tas, kas man visvairāk interesē, ir bērnu veselība. Patiesībā tā ir mūsu nākotne. Es ceru, ka mūsu klausītājiem un skatītājiem tieši šī pati lieta liekas pati būtiskākā. Un mums viss satrauc, kāpēc mūsu bērni ir vai nu mazliet par daudz aptaukojušies. Viņi pārāk maz apmeklē fizkultūru, apmeklē sporta stundas. Un tiek izplatīts viedoklis, ka mūsu bērni vairs nav tik veselīgi. Tad es uzreiz jautāšu Ingūnai, pastāsti, kā mums ir ar bērniem un viņu sirdi. Paldies par jautājumu. Kopumā mēs varam teikt, ka bērnu veselība Latvijā nav slikta. 60% piedzimst absolūti veseli ir bērnu pirmajā veselības grupā. Un no gada uz gadu 3 līdz 5% ir pacienti, kuriem ir hroniskas, bieži vien ļoti grūti ārstējamas slimības. Un runājot par sirdi, tad katru gadu no 100 bērniem viens piedzimst ar iedzimtu sirdskaitu. Tā ir tā lielākā rūpe bērnu kardiologam, kamēr bērni ir mazi. Bet otra, kas ar katru gadu kļūst arvien aktuālāk un kas pasaulē satrauc bērnu kardiologus, kad jau bērnībā pieaug riska faktori kardiovaskulārai slimībai, tas ir tas, no kā šis bērns, kad viņš izaug, visbiežāk arī tas ir biežākais nāves cēlonis, kā arī viņš nomirst. Un ļoti būtiski par sirds veselību rūpēties jau ir bērnībā. Vai nav tā, ka jūs jau sakiet rūpēties par viņu, kamēr tas bērns mātes miesās? Vai jūs nesākiet jau izmeklēt jau vēl ātrāk? Izmeklējums, ko veic grūtniecības laikā, ir mērķēts, lai atpazītu struktūrālas sirds patoloģijas, iedzimtas sirdskaites, kuras mūsdienās var ļoti veiksmīgi ķirurģiski ārstēt, bet ar nosacījumu, ka tam ir jābūt zināmām pirms bērniņa piedzimšanas. Bet ļoti daudzi pētījumi pierāda to, ka tas, kas notiek grūtniecības laikā, ļoti būtiski iespaido bērnu asinsvads. Un šī atkal kardiovaskulārā slimība izpaudīsies daudz ātrāk. Un tādēļ ģimenēm, kuras plāno bērnus, viņiem ir jāzina, ka viņiem ir jābūt veseliem jau pirms bērna ieņemšanas, kad visi sliktie faktori, smēķēšana, narkotikas, kas iespaido sirds asinsvads, infekcijas, sievietēm chlamīdija infekcija, kas izmaina endotēliju vēl nedzimušam bērnam, tās izpausmes viņam nebūs piedzimstot, bet tās būs ļoti agrīna jaunībā. Tā kā nākamais par bērnu pareizu ēdināšanu. Kad sievietē gaidot bērnu, viņai ir jāzina, ka viņa savu bērnu baros ar krūti. Un tikai svešu obaltu viņu sāks ieviest pēc gada vecuma. Un viņi, barojot savu bērnu no gada vecuma, iemācīs pareizu ēdināšanas paradumus ar savu piemēru. Un šis bērns kustēsies, un viņam būs fiziskās aktivitātes, jo tas, kad viņi paliek mazkustīgi un liekais svars, ko mēs pamanām pusaudžu vecumā, tas jau ir pa vēlu. Labi, izstāst tomēr mums bērns un sirds slimības simptomas. Es gluži vēl tev mazliet nedošu vārdu, man tā sirds pašlaik liekas aktuāli. Patiem sirds slimības simptomiem, tomēr bērns
un mazāk uztraucas, vai kas paliek, kā viņš nonāk pie tevis? Atšķirībā no pieaugušiem, bērni, kuriem ir sirds slimības, viņi savus simptomus neizjūt, par viņiem nesūdzās, un visbiežāk viņi nonāk, vai ģimenes ārsts ir pamanījis simptomus, viņš ir veicis auskultāciju, mērījis asins spiedienu, izvērtējis bērnam augšanu. Tie ir visbiežāk no bērna nepamanīti simptomi, un bieži vien arī vecāki to nepamana, jo bērns jau nezina, kā viņam ir jājūtās, kā ir tad, kad ir normāls asins spiediens, cik viegli ir skriet un sportot, kad ir vesela sirds. Šie simptomi daudzu sirds slimību gadījumā, tādi, ko var pamanīt, ja tas nav bijis konstatēts laicīgi, ir tikai pieaugušo vecumu. Visādi, cik bieži sirds problēma dēļ bērnam nevajadzētu iet uz fizkultūru? Mums ir 40% bērni tiek atbrīvot no fizkultūram. Kas notiek mūsu valstī šajā ziņā? Tas ir ļoti slikti, ka šie bērni tiek atbrīvoti arī tie, kuri ir piedzimuši ar iedzimtu sirdskaitu. Vai viņi ir koriģēti vai nekoriģēti. Apmeklēt sporta nodarbības skolā drīkst ik viens. Būs īslaicīgi ierobežojumi pirmajā pēcoperācijas periodā. Viņam būs pirmos 6 mēnešus atbrīvojums no sacensībām, no krosiem, bet ik viens bērns ar sirds slimību drīkst piedalīties sporta nodarbībās. Un tas ir nepareizi, kad nereti vecāki staigā pie viena ārsta, pie otra, ar lūgumu, lai atbrīvo no sporta nodarbībām, jo bērnam ir grūtāks sporta nodarbības izturēt, jo viņš nav pieredzis kustēties, un viņam ir virssvars, un, protams, ka viņam kā bērnam ir psiholoģisks problēmas citu klases biedru priekšā, ka viņš nevar to darīt, un viņš jūtās priecīgs, ja vecāki atrod kādu ārstu, kurš uzrakst atbrīvojumu. Mēs pie tevis atgriezīsimies un pie bērnu sirdi. Patiesībā ir tā, ka Pasaules veselības organizācijas datos mēs redzam, ka attiecībā uz Eiropā ar bērniem tiek teikts, ka prevalē tieši neiroloģiskas un psihiskas slimības. Un dažādi līmeņi tiek izcelti, ka galvenā problēma bērnu vecumā ir nevis kardioloģija, kā mums labpatiktos domāt, vai infekcijas ar dažādām vēderu caurējumības izpausmēm, bet pa galveno Pasaules veselības organizācija Eiropā neiroloģija. Kas tas ir? Kāpēc mums bērniem pašlaik Eiropas līmenī tieši neiroloģiski un psihiatriski problēmas prevalē? Pirmkārt, es runāšu par bērnu neiroloģiju, psihiatriju, atstāsim bērnu psihiatriem, bet ir runā tiešām par neiroloģiju, tāpēc, ka ir ļoti daudz patreiz attīstība, iet uz priekšu, mums ir vieglāks diagnostikas iespējas, vieglāk palīdzēt šiem slimniekiem, uz to patreiz visa zināte strādā. Es domāju, tur ir tā būtība. Agrāk, jā, bija neiroloģija, slimoja cilvēki, bija grūti varbūt diagnosticēt daudzas lietas, un acīm redzot, bija grūtāk arī palīdzēt. Šodien tas ir savādāk. Bet šodien bērnu neiroloģija, tā ir bērnu slimnīca, vai tas ir vēl kaut kas cits Latvijā? Pa lielam tā ir bērnu slimnīca, Klīniskā universitātes slimnīca, kur notiek šie pamat izmeklējumi. Pārējais ambulatorā palīdzība tur jau iet pacienti ar mūsu rekomendācijām. Tomēr tas ir pats būtiskākais, kā mēs saprotam bērnu epilepsiju, bērnu kaut kādas polineiropātijas. Kas tas ir, kas mums prevalē? Prevalē, principā, ir divas būtiskākās sūdzības, ar ko griežās pie neirologa. Tas ir galvas sāpes un epilepsija. Runāšu par to otro epilepsiju, jo tā ir padreiz joprojām ir top lieta visā pasaulē Eiropā, jo ir daudz pētījumu, daudz pierādījumu, gan ģenētiskā līmenī, gan struktūrālo bojājumu līmenī, ko mēs varam atpazīt, pateicoties tam, kad mūsu praksē ir ienākuši tādi izmeklējumi, kā magnetiskā rezonanse, kas agrāk bija zemes teslas, tad 1,5 teslas patreiz Latvijā, jo ir 3 tesla magnetiskā rezonanse, kas ļauj galvas smadzenēs pierādīt atklāt šos struktūrālos bojājumus un īpaši to 30% gadījumā, kas ir refraktori pret zālēm, tātad neārstējam vai grūti ārstējam, mēs varam jau mērķtiecīgi virzīt uz citām ārstēšanām, kā piemēram
neiroķirurģiju, varbūt ketogēnu diētu. Nu, tas būtu tas galvenais patiesi. Cik bieži ir epilepsija bērniem? Kā visā pasaulē, tas 0,5 līdz 1% no populācijas, tad tie ir ļoti lieli skaiti. Skaitļi pasaulē tiek 50 miljoni. Un tieši tas pīķis ir bērnu vecumā. Tas ir pirmie gadi, pirmie 2-3 pusaudžu vecums, tad jau viņš mazinās un pēc tam jau pieaugušo vecumu. Bet nu, kādi prognozi? Tad ir bērns nāk ar epilepsiju, viņš ir visu mūžu nolemts epileptisku preparātu lietošanai? Jāsaka atklāt, ka tas ir diezgan tāds nepareizs viedoklis mūsu sabiedrībā. Daudz tā domā, bet par laimi tas tā nav. Tie smagie gadījumi tie ir 30%. Pa lielam 70% ir ārstējami. Un ja mēs padalām šo 70%, tos var iedalīt arī kādās trīs grupās. 10-20 ir ar ļoti labu prognozi, kur varbūt viena, divas lēkmes un pat nav jālieto medikamenti. Otra grupa ar labu prognozi, kur pateicoties kad neilgai zāļu terapijas kursam, tas var būt gads, divi, trīs, epilepsija izūd. Nu, trešā grupa ir tāda, kas prasītu regulāru, varbūt visas dzīvības gadījumā medikamentu lietošanu, bet lēkmes tiek samazināts vai vispār viņas nav, un dzīves kvalitāte praktiski nemainās. Tā kā nav nemaz tik traki, īpaši, ja mēs runājam par bērniem. Jo bērnu smadzenes attīstās aptuveni līdz 16 gadiem, un saistībā ar epilepsiju nobriešanas procesā šīs lēkmes izūd, dažreiz pat paši par sevi. Kādi vecāki reakcija uz pirmo epilepsijas lēkmi bērniem? Protams, sākumā tas viņiem ir šoks. Daļējs mēs izskaidrojam, ka pirmkārt pirmā lēkme jau nekad nav diagnoze epilepsija. Mums ir ļoti liela diferenciāla diagnoze. Pateicoties profesorei, kas ir kardiologs, viņa palīdz mums atdiferencēt. Varbūt šī lēkme saistīta ar sirdsritma traucējumiem. Varbūt tas bijis vienkārši ģībons, ko pavada kaut kādu muskuļu noraustīšanās. Tā kā šeit ir ļoti, ļoti uzmanīgi jāpieiet šī diagnozē. Labāk, kā saka, septiņreiz nomēri, vienreiz nogriez. Labāk to diagnozi drusku atliec, nevis uzreiz, kā saka, sāc ar farmakoterapiju. Ja nu mēs esam vienī neiroloģija iestrēguši šobrīd galvas sāpes bērnam. Bet bērni nāk mājās no skolas, iet uz skolu, vienmēr saka, vat sap galva. Kas tas ir? Nu, pirmkārt, jo mēs cenšamies paši saprast un mācam students un ģimenes ārsts izprast lietas būtību. Vai tā ir primāra galvas sāpe vai sekundāra. Un pie primārām ir principā trīs galvas sāpes veidi. Tas būtu migrēna, tas būtu tenzijas vai spriedzes galvas sāpes un kūlīšu galvas sāpes, kas ļoti reti. Biežākā mums par laimi ir šī spriedzes cefalgija, vai ar stresu saistīta. Tas ir stress skolā, stress ģimenē, stress bērnam visur ir jāskrien, viņam ir rentākie pulciņi, viņš nav paēdis brokas, nav paēdis bieži vien pusdienas, un tad ir galvas sāpes. Par laimi viņš atnāk, mēs nekonstatējam nekādu neiroloģisku deficītu, pavērojam, mēģinām sakārto šo dzīves režīmu, un tas viss atrisinās. Cik bieži viņš tomēr paliek visu mūžu kaut kādu zinām problēmu no tā? Es domāju, šī spriedzes galvas sāpes ir vairāk vai mazāk līdz pubertātei vai līdz nobriedumam. Protams, daļai pēc tam ir tā saucamā veģetodistonija, kas izpaužās ar dažādiem liekmēdīgiem stāvokļiem, ar sirds problēmām, ar ģīboņiem. Un tā galvas sāpes, protams, var turpināties. Bet ne tik bieži. Biežāk ir tās primārās galvas sāpes kā migrēna, kas sākās bērnu vecumā. Īpaši, ja kādam no vecākiem ir migrēna, ja abiem tad noteikti bērnam pa lielam būs migrēna. Nu, tā gan var saglabāties vairāk vai mazāk visu mūžu. Atgriezīsimies pie galvas. Tas, kas man patiesībā vakardienas iespaidā, tad vakardien Rīgā bija maratons, Latelekom maratons, piedalījās neticami daudz cilvēku un ļoti daudz bērnu. Un arvien vairāk mēs redzam tādu tendenci, ka bērni tiek trenēti no ļoti agra vecuma. Nu, treniņā aiziet uz hokeju spēlēt 4 gadu vecumā, uzvelk tur cimdu šķiveru un slido prom ar nūju rokās. Un vai arī skrien šo 10 km, nu skrēja ļoti daudz pat visu maz bērnu. Kāda ir tā korelācija tavu pacientu un sports? Sports kā sirds veselību veicinošs pasākums ir ļoti labs.
Tad tas ir svarīgi, lai ik viens bērns vismaz stundu dienā būtu fiziski aktīvs. Nu, kādu vecumu? Viņam jābūt aktīvam jau tad, kad viņš sāk staigāt. Nu, kādā? Nu, pusotra? Jā, viņam ir jāiet pastaigā. Bet varbūt viņam vajadzētu trīs vai četras reizes dienā, jo viņam baigā ātrā atjaunojās. Viņš labāk, viņš tādā īsā gabala un atkal atprāt, un tā tad četras reizes dienā. Tas ir kopā stundu dienā. Jā. Ikvienam bērnam ir jābūt fiziski aktīvam. Tas ir minimums, kas būtu vajadzīgs. Un lai bērns nekļūtu maskustīgs, ir svarīgi izvēlēties arī nu, tādas nodarbības, treniņi, pulciņi, kurā viņš darbojās, viņam patīk, un viņam tas būs kā ieradums. Viņš būs kustīgs visu mūžu, un viņš būs labs vecāks, viņš arī savus bērnus vedīs uz pulciņiem, bet reizēm izvēloties tādus nopietnus sporta veidus, kur ir nodarbības vairākas stundas dienā, pat ir, kas trenējās 7 reizes nedēļā, kas jau vairs nav veselībai draudzīgi. Lielais sports ir sirdī kaitīgs. Un to pierāda arī bezgalu daudz. Es jau uzskatu, ka lielākai daļai nav kaitīgs lielais sports. Nē, lielais sports ir kaitīgs. Un to arī pierāda gan itāļi, gan amerikāņi, kas ir pētījuši profesionālo sportistu sirds veselību. Un tas līdz pat 6 reizēm paaugstina risku pēkšņai nāvei. Sirds muskulis tiek pārtrenēts un nereti, diemžēl, arī Latvijā ir vecāki, kuri ir viņi, nevis bērns, ir uzstādījuši šo sportu par dzīvē galveno un netiek ņemti vērā tādi apstākļi, kad bērns ir akūts saslims, kad viņam ir augsta temperatūra. Tā tiek mazināta ar medikamentiem un tiek apmeklēta treniņi un sacensības, kas ir bīstami. Tad ir jāzina, kādēļ šīs fiziskās aktivitātes ir vajadzīgas. Viņas ir vajadzīgas labai labsajūtai un veselībai, bet par profesionālo sportu, ja bērns nodarbojas, viņam ir jāveic regulāras apskates. Tā ir elektrokardiogramma katru gadu, ehokardiogrāfija ik 3-4 gadus. Jo var pārtrenēt sirds muskuli, var attīstīties nopietni sirds ritmi traucējumi, kas var būt par cēloņiem sliktiem notikumiem. Šos vārdus es gribētu, lai mūsu skatītāji atcerās tiem bērniem, kas nodarbojas ar nopietnu lielo sportu. Ehokardiogrāfija būtu nepieciešama. Vismaz pēdējo mēnešu tādā skatījumā man aizvien lielāka pārliecība būtu. Pat tad, ja mēs nevaram valstī nodrošināt to ar sporta aģentūru, to vajadzētu meklēt citā veidā, jo ja ir izturības sporta veidi, man liekas, tas būtu diezgan būtiski. Jā. Tie ir riteņbraukšana, kalnu slēpošana, maratons. Tātad visur, kur ir gan liela statiskā slodze un dinamiskā, tad kanojē, airēšana, kas uzliek ļoti, ļoti lielu darbu sirds muskulim. Mēs pie tā sporta tagad atgriežamies vakardienas gaisotnē, aizvakardienas patiesībā. Aizvakar vakarā es skatījos boksu. Un Mairs Briedis un Durandola viens otram sit ar tādu spēku, kur varētu nosist bulli, bet sit pa galvu cik jaudas, otrs noskurinājās pēc tā un metās sistu atpakaļ pa galvu. Nē, nu es, protams, man no neiroloģijas viedokļa liekas, kas tur paliek par tām smadzenēm, tad, kad mēs šādā veidā, labi, nu tie 30 pāri gadu vēl džentlmeņi, bet kas notiek ar tiem džentlmeņiem, kas to sāks sist viens otram galvu 10, 11, 12 gadu vecumā? Nu, ja runā par bērnu neiroloģiju, tad visiem saviem pacientiem ne tikai tie, kas slimo ar epilepsiju, bet normāli bērni, es ieteiktu padomāt par šiem sportiem. Pirmkārt saku, ka galvas smadzenes mums ir dēļ tā, lai domāt un attīstīt sevi un izmantot savā dzīvē, savā darbā, nevis, lai viņas mērtiecīgi traumatizētu. Protams, gan boks, gan visi kontaktsporta veidi, karatē. Es pat bieži vien aizdomājos līdz futbolām, kur tā smagā bumba pielījusi, arī galvu ļoti bieži jāsit. Tā ir nepārtraukta mikrotraumatizācija. Ļoti iespējams, pat nerunājot par boksu, kas ko nozīmē knockdowns, tā ir galvas smadzeņu satricinājums, jo cilvēks zaudē samaņu. Knockouts, tas jau ir galvas smadzeņu kontūzija. Un, ja mēs nepārtraukti tā dzīvojam, tad, protams,
nebrīnīsimies, ja vecumdienās mums būs parkinsonisms vai atrāk demence vai kaut kā cita traucē. Tāpat epilepsija var attīstīties. Un paši un bērniem, mums joprojām bērni tev tādi nonāk no teiksim, boksas pie tevis? Protams. Vai no hokeja, kad trāp ar kaut ko pa galvu? Nu, tas nav tik guvojuši. Hokejā, nē. Tur tomēr ir ķivērs viņiem aizsar. Tur bieži vien viņi iegūst kakla traumas, bet kontaktsportā, jā, atnāk, protams. Tev jau kā neirologam nāk arī mugura? Protams. Kas ir sporta un mugura bērniem? Arī tās pašas muguras. Pārslodes, īpaši svarcelšana, īpaši tas pats basketbols, volejbols, ka tā muguras muskultūra vēl tiem bērniem nav tā nobriedusi. Tomēr nepārtraukti tiek radīts slodze uz starpskriemeļu diskiem. Un bērni nāk, protams, ar lumbago, lumbalģiju, nāk ar diska trūcēm, kur mūsu kolēģi dabū un viņus operēt. Jau bērni vecumā operējumu? Jau pusauģu vecumā, teiksim tā. Periferā nervu sistēma, tātad tiem, kas varbūt nesaprot, tas ir viss, kas ir tālāk pa galvu un muguru, to mēs parasti uzskatām par periferā nervu sistēmu, kas inervē mūsu muskuļus, ādu, iekšējos orgānus. Kas ir mums ar tā, sākumā to, vai tas lielais sports specifiska kustība un specifiska darbība ietekmē arī periferā nervu sistēmu? Domāju, ka netik daudz. Drīzāk mēs liekam akcentu uz to periferu nervu sistēmu tādā ģenētiskā plāksnē. Mēs meklējam, teiksim, motorā neironu bojājumu. Tālāk, kāpēc notiek nerva bojājums, kāpēc neiromuskulārās sinapses bojājums un galotnē muskuļu bojājums. Un šeit ir mums attīstījusies ļoti laba tāda disciplināra komanda, kur ir tāda neiromuskulārais panels mums. Kur ir kolēģi strādā neirogrāfi, elektromiografi, varam noteikt daudz ģenētiskus testus un agrīnā vecumā diagnosticēt šīs lietas un prognozēt viņas. Un pateicoties tam, ka medicīna attīstās, mēs pat pie tādas ļaundabīgas formas kā Duchenne miopātija varam šo formu pavērst tādā labdabīgākā muskuļu distrofijā ar lielāku dzīvildi. Ka sports varbūt netik piespēlē. Ir, protams, traumas, kur tiek bojāti nervi, tas pats peroneus bojājums vai iši adikus. Tā ir traumatizācija, kā jau. Vai jebkur. Tas, ko mums apgalvo, ka ir pietiekami daudz intoksikācijas, nu, piemēram, ar alkoholu vai ar narkotikām vai ar kaut kādām citām indēm, ar ko bērni varētu nonākt neiroloģijā? Nu, jāsaka, paldies Dievam, vai tas, ka laika mainās, netik bieži šie bērni patreiz neiroloģijā nonāk. Vairāk viņi nonāk, es domāju, pie bērnu psihiatriem vai pusauģu toksikologiem. Agrāk padomijas laikā vai ka padomju armija atkāpās, bija ļoti plaši pieejams tās saucamās aptieciņas, kur bija antifosforu savienojuma antidoti, un tad bērniem bija pieejami. Protams, tad viņi nāca ar halucinācijām, bija tā saucamie līmju ostītāji. Bet par laimi neirologu mēs patreiz to nesaskaramies, jo vairāk psihiatriem tas ir. Mēs patiesībā, es jau pēdējo jautājumu gribēju pateikt, papajautāt tādu, ko par bērnu veselību var noteikt gēni, tu man varētu pateikt vēl? Jā, es jau pieminēju tos gēnus, tā ģenētiskā palīdzības, kas patreiz Latvijā ļoti labi attīstās, ir ļoti neatsvarama sastāvdaļa. Diagnostikā. Ir lietas, kur mēs jūtam to vai šo patoloģiju, lūdzam ģenētiķi, viņš paņem analīzes un apstiprina, jā, šeit ir spināla muskuļa distrofija, šeit ir kaut kāda neiropātija. Un mēs uzreiz saprotam pacientu prognozi, pirmkārt, arī adekvāta ārstēšana, zinām dzīvildzi un arī vecākiem ir saprašana vai nākamam bērnam lielāks vai mazāks risks būtu piedzimt ar šo patoloģiju. Nu, tad beigās es vēl gribētu, nu tad Ingūnai nobeigumam, ko tu gribētu Latvijas mamām pateikt par bērnu? Kā viņam veselīgi dzīvot? Es aicinātu to visus vecākus, tad ļoti mīlēt savus bērnus. Un tā mīlestība, lai viņu izpaužās ar pareizu dienas režīmu, kas ir jāiemāca tiešām bērnam no mazotnes, un tikai vecāki ar savu pareizo piemēru, cik bērns ir kustīgs, cik viņš pareizi ēd, varēs pārņemt šos ieradumus. Un arī tad, kad bērni izvēlās kādas sporta nodarbības vai pulciņus,
tam vienmēr ir jābūt tomēr saskaņā ar bērnu, nevis vecāka ambīcijas. Paldies jums. Paldies jums par mūsu raidījumu. Mēs ceram, ka mūsu klausījās mammas, vecās mammas, ka viņas mums skatīsies arī portālā ARCLV. Es jūs visus aicinu, pērkiet un lasiet žurnālu ARCLV, lai jums šī nedēļa veselīga, sportiska un laba.